Re, viss ēters ir te! Un ko tad vēl darīt, paliekot mājās? Kaut ko patiešām unikālu var vērot katrs savās mājās, tiešraidē iepazīstot vienus no retākajiem Latvijas putniem – klinšu ērgļus. Tos dēvē arī par zelta ērgļiem. Video translācijas kamera novietota pie ligzdas, kur ērgļu pāris jau perē olas. Un šāda tiešraidē veiksmīga klinšu ērgļu ligzdošana šobrīd ir vienīgā Eiropā. Stāsts Judita Čunka. Klinšu ērgļa tēviņš virsis pacietīgi silda perējumu, līdz ērglenes pilve atgriezīsies no medībām purvā. Vairākas stundas tā atkal sēdēs ligzdā, līdz virsis nomainīs. Marta beigās spilve izdēja pirmo olu un dažas dienas vēlāk otru. Lielais notikums – ērglēnu šķilšanās gaidāms maijā. Klinšu ērglis ir viens no retākajiem un lielākajiem plēsīgajiem putniem Latvijā. Latvijā mīt tikai 8 līdz 10 pāri šo īpaši aizsargājamo putnu. Tā kā šo putnu Latvijā ir tik maz, vientuļam ērglim sastapt partneri ligzdas vīšanai ir patiesa veiksme. Virsis draudzenis pilvi gaidīja 4 gadus. 4 gadus gaidījām uz sekmīgu ligzdošanu, un tikai šogad sagaidījām 2 olas. Tas ir liels notikums, un klinšu ērgļi ir viena no retākajiem plēsīgajiem putniem. Latvijā, un nav jau nemaz tik viegli viņam tikt klāt, viņu ligzdo tālu purvos, un šīs sistēmas ir diezgan sarežģītas, tā kā esam ļoti priecīgi. Līdz pēdējiem brīdiem mums nebija pārliecība, vai spilvē iedēst to olu, vai neiedēst. Diezgan tādu slēptu dzīves veidu viņu piekop, viņu ligzdo, kā jūs minēju, tālu purvos, tālu nost no cilvēkiem, un viņas tiešām ļoti grūti ir arī pamanīt. Šos īpaši aizsargājumos putnus dēvē arī par zelta ērgļiem, jo to spalva saules gaismā atstaro zeltainu spīdumu. Šāda novērošana pētniekiem dod iespēju uzzināt daudz ko jaunu par klinšu ērgļu uzvedību. Virsis un spilve par mājvietu izraudzījušies mākslīgu ligzdu, kuru ornitologs Uģis Bergmanis uzbūvēja pirms 10 gadiem. Latvijā mēs klinšērglu tiešraidē perējošu klinšērglu redzam pirmo reizi. Šobrīd šī ir vienīga klinšērgļu ligzda Eiropā, kur mēs vērojam tiešraidē. Igauņi arī uzstādīja video novērošanas sistēmu, un igauņi ērgļi arī izdēja 2 olas, bet viņam ir tehniskas problēmas, un līdz ar to patreiz Eiropā šī ir vienīgā klinšu ērgļu ligzda. Tiešraidi no klinšu ērgļu ligzdas nodrošina Latvijas valsts meži, bet skatītāji iespaidos var dalīties fórumā Dabas dati LV. Judita Čunka, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.